Re, viss ēters ir te! Un turpinoties pašizolācijas un mājās palikšanas laikam Latvijā un pasaulē, mūziķis Lauris Reiniks klausītāju un skatītāju vērtējumam nodod savu jaunāko dziesmu un mūzikas video ar nosaukumu Dīvaini mierīgi. Dziesmas video klipā ir satikušās Laura Reinika mūzika un ainas no režisora Ivara Zviedra topošās dokumentālās filmas. Par dziesmu vēlamies uzzināt ko vairāk un tāpēc arī esam sazinājušies ar Lauru šajā rītā. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Karina! Labrīt, Sigurd! Labrīt, visi rīt panorāmas skatītāji! Jā, prieks tevi redzēt arī tādu tik možu tādu sajūtu, ka tu katru rītu sešos apmēram celies. Šodien no stresiem pamodos puses sešos, tāpēc man jau nav vairs tūpģīmes, jau ir tā kā atgriezies normā. Bet, Lauri, kā tev pavasaris? Vai es paspēju pierast pie šī netipiskā laika un kas ir tas, kas visvairāk pietrūk šajā laikā tev? Jā, labs jautājums. Nu, šis laiks tiešām ir dīvaini mierīgs, tāpat kā saucas dziesma. Un tas, kas man visvairāk pietrūkst, tiem pagaidām nav ne koncerti, ne pasākumi. Tie sāks noteikti pietrūkst kaut kad jūnijā vai jūlijā. Jo, kā mums apgādināja Olga Rieska, šī vēl nav nekāda krīze. 90. gados, kad viss mainījās, tad krīze un mūzika neuzstājās pat 2 gadus un 3 gadus, jo vienkārši viss bija apstājies. Un tā kā es pagaidām ne par ko un neraudu. Bet man visvairāk pietrūkst tā cilvēkiskā kontakta, satikt draugus, apkamt, sabučot, paspiest roku. Un laikam visvairāk man arī pietrūkst, tā kā es esmu šodien par onkuli kļūst, manai māsai piedzimta dēliņš. Es viņu neesmu redzējis jau pusotru mēnesi, jo mana māsa ir ļoti apzinīga kārtības noteikumu ievērotājiem. Viņi nelaiž nevienu klāt. Es viņu gribu satikt kaut kā. Jā, mums prieks dzirdēt par katru šādu reizi, kad cilvēki saka, ka viņi ir apzinīgi un viņi tiešām neatļauj, pat tad, kad ļoti gribās satikties, savas mīļos satikt. Par jaunāko dziesmu pats jau pieminēju, un mēs zinām, ka tā sāka tapt vēl pirms COVID-19. Vai tomēr šis laiks kaut ko tai nesaklāt, kaut kādas jaunas šķautnes iedeva pastāst par dīvaini mierīgi? Jā, jo šo dziesmu mēs sāka komponēt jau pirms sākās visu šī situācija, un patiesībā divi cilvēki bija tie, kas izprovocēja to novest līdz galam, un viens no tiem bija mans santehniķis, kurš man laboja vannu, un es uz klavierēm spēlēju šo dziesmu, un viņš tā pabāzēs durvīm galvu, tas onkulīt, viņš tā, tad tas skaista beidīga dziesma, paldies, un aizgāju turpināt labot to vannu, un es tā, jau pirmā sāca augsmas, tā tad jāturpina pie dziesmas strādāt. Un tad kaut kā atlika, un tad, kad sākās viss šī situācija, man piezvanīja jaunais mūziķis Gatis Mūrnieks no Jelgavas. Viņš teica, es gribētu pamēģināt uzrakstīt kādu tekstu. Viņš ir uzaudzis ar manu mūziku, Mārtiņu Treimaņu mūziku, viņam patīk, ka viņš saprot. Viņš teica, labi, man ir viena melodija, es viņam izstāstīju, kā es jūtos, es saku, ieterp to vārdos, un varbūt mums izdosies. Un man ļoti patīk, kā viņš ieterp vārdos šo manu mūziku, un kā tas beigās sanāk. Video pēc brīža jau paklausīsimies, bet pavisam īsi tātad mūzika tava vārdi Gata Mūrnieka, kā šis viss kopā sasaucas ar Ivara Zviedra topošās dokumentālās filmas kadriem? Vistiešāk. Man ļoti liels prieks, ka mēs sadarbojamies ar Ivaru šajā video klipā, jo tā varētu teikt bija garlaicīgākā video klipa filmēšana, jūs redzēsiet, kāpēc. Pirmkārt, tie, kas man seko Instagramā, zina, kāpēc man galvā ir cepure, to arī var klipā šo cepurīt redzēt, šo slaveno cepurīt. Bet, jā, Ivar šobrīd strādā pie filmas, kur viņš iemūžina to, kas notiek Latvijā COVID-19 laikā, un filma būs uz ekrāniem nākamgad, un mēs nolēmām sadarboties. Viņš man iedeva attēlus, tā būs tagad laikmeta liecība arī pēc gadiem, un es šo savu mūziku labprāt arī Ivaram došu izmantot kādā nodarīgā brīdī filmā. Brīnišķīgi, man liekas, tā arī ir liela veiksme tev bijusi iegūt šos kadrus savā īpašumā. Un, nu, tā droši vien būs arī veiksme Ivaram iegūt tavu dziesmu. Tā, ka mēs noteikti gribam paskatīties video un tev mēs novēlam veiksmi. Un, nu, lai ir pēc iespējas drīzāk atkal tas brīdis klāt, kad var tos visus mīļos sabučot, satikt, samīļot, ne tikai virtuāli sūtīt sveicienus. Paldies jums ar visu to labāko sargiet tevi un esiet veseli. Paldies. Paldies.
nozīmē daudz. Kā lai zin, cik bezgalīgi ilgi, ilgi ļausim man vēl nepieskarties.